Ir rīts. Gaisā smaržo ne tikai pavasaris, bet arī jūra. Kamēr pilsētnieki vēl sapņo pēdējos sapņus, piekrastes zvejnieki kāp laivās un dodas spēlēt. Spēlēt laimes spēli. Būs vai nebūs šodien loms. Jūrā ir viņu sirds, un tur tā paliek arī pēc tam, kad jūras norūdītie vīri dodas pensijā. Tieši šie vīri atceras, kā tapus roja un cik sūrs un reizē patīkams bija zvejnieka darbs. Viņu atmiņas ir nenovērtējamas, tāpēc, kamēr šī brīža zvejnieki cīnās ar viņiem, mēs piekrastē iegrimstam sarunās par citiem laikiem un citām zivīm. Bija jāsēda toreiz. Nav tagad. Kā grib liet, grib neģim. Atvēl 6 mēnešus uz Atlanta jūra. Tur nevis krasts neredzē. 6 mēnešus jūra nostrādā. Nāk mājas, tā jāziet uz krogu, jāziet pie meitam. Brauc atpakaļ kā jūra. Dienu tur nebija prognozējumi, tur mums nebija stundas. Tā kā 8 iet un 5 nāk. Tur bija nakts zvejs. Tur bija dienas zvejs, tad bija visādas zvejs. Brigadieris, kad nāca malā, neprasīja kā, vai kaut kāda problēma, ja kad pirmais bija, kad startes, cikko startes. Tā visu mūžu. Nevienu dienu es nav bijis cita darba. Nevienu. Un vēl pa sapņiem nav mies, zvejam. Jālāpti. Jā, zvejam, jālāpti. Šodāk šausmīgi mocies. Šiem vīriem ir lieki jautāt, kāpēc savulaik jūra bija visa viņu dzīve. Jo sirds lietas nemaz tā īsta vārdos ieteikt nevar. Kad bija tāds mazi, es jau gan govs gar jūru malu. Un tā ķētis ar tās mazas gar akmeņiem un tā iepatikas. Nu jūri. Es, kad es esmu otrs mājas. Jā. Vispār bija kaut kāda doma, ka varētu arī nebūt zvejnieks? Nē, man tā doma nebija. Toreiz jūrā ne tikai kuģu bijis daudz, bet arī zīvju. Arī zuši. Jūrā tie pazuduši, bet viens makten branks un izrādās arī viltīgs zūtis. Jau gadiem dzīvo Teodora Kreitsberga dīķī. Es te makšķēru vienreiz. Izvāk nūdu ārā un te norāvās nost un aizvēja apakaļ. Kā nevar noķēt. Taču jūrā bija ne tikai zuši, bet arī citas zivis. Tu šos mēs ilgi bija. 15 minūtes, 10-15 un... Atļiet pie vās, pusstundu pieņēmu pārējais pa kanti, pa borti. Vien tīkulī mēs nevarēja savu laiku laivā savilkt. Tie daudz tā reiņa bija šausmīgi daudz. Dabūja griezt uz pusēm. Nu, tā kā, nu, tur bija tā kā reiņa pie reiņa. Un liels reiņas ir tiks. Tur bija tā, kā tāds, tāda reiņa. Zušas vajag nav, tie vajag nav. Es kādēju, ka bija maz, tā bija gāju kā akmeņam un ar dakšiņu uzdurtīgi. Viņš jau tiesi tas raušās un daudz lismenta laikā. Te bija zuši malā, es kāds atceros, ka bija cīņa bija malā izskolotāra. Viņš to sitienu dabūja, ko tu nenoķēri, tas ir... Viņš apdūlis un viņš beigts, viņš nobeidzas izskolu malā. Zuši kūpināt un nodiedzināt to visu kuriņu. O, pa tik smalk, tā vajadzēja šādā rīpša redzēt. Jā. A kā tad tas tā, ka bijās, mēs tā kā aizmigām, jeb aizgājām projām, jeb kaut ko citu pavidu vēl darīt? Tas vairāk skatās atpakaļ, nestāvēja klāt ritīgi, un viņš jau te taug tā zemē, un no viena ilguns lielāks kamēr. Lūčinā, tāpēc, ka toreiz tā bija kolkoz banga, bija, nu jā. Viņš tā bija zveja un dēja zvēdama, kas samāls. Lielās gaļmašīnās iekšā, un re, ko viņi gāja uz Krieviju, ko Jelns viņi gāja. Kad teica, ka nepaspēja apstrādāt, un tad arī uz zvēraudzētavā. Nepaspēja viņas apstrādāt, mēs zvejnieki paši gāja palīgā, pa brīvā mājiņa, nedēļa gāja jūra, nedēļa brīva, pa brīvā mājiņa gāja malt luču. Bija jāiet, nav varianta. Un šitas ir tas viens trals, ko jūs tagad te ņemat ārā? Tas ir pats tas galvas aglēna. Trals, vai kur tur vēl ir sīvai, pa tonnei tāda. Zigurdam Briedim albumā satilpušas fotogrāfijas, kas liecina par tā laika zvejniecību. Citi laiki, cita tehnika. Viņš te aizmugurē tiek vilkts līdz tagad tas. Braucat, viņš tur velkās līdz. Kas tagad ir rūlas virsi uz kūģi, ieravu liekši. Tagad šitie konteineri. Tā bija jāgrāv viss ar rokam. Tagad rūva iekši konteineri, uzāķi, izcīgu, neziet. Mums nebija pat
Eholots, nu kas nosaka dziļumu. Iziet jūrā, zin, tad mēram noskatās, pabraudz, zin, nu domā, nu metāra, bet tu ja nezini, kas tur ir, nu, vai tur ir akmiņi, vai tur ir kalno, tur ir līdzenums. Tagad ir vienkārši uzspiežu tev parādu uzreiz, kur tu atrodies un iedot tev uzreiz precīzi teic kursu uz ostu. Tad tajos laikos ne tikai bija jāatrod tā zivs, bet jāatrod arī tomēr arī mājas. Aizbrauc, bet vienkārši nezinu, kā tikt atpakaļ. Netikos atvienēt, kā bija iesrādē. Tagad jau svētdienas, kad teica svētdienas. Darbs smags ir ilgi prom no mājām, bet nu tomēr kaut kas tur velk. Nauriņš. Cērē uz to nauriņš. Tikmēr Jāņa Priedes skapī joprojām kapteiņa formas tēvs, bet albumā sagulošas eksotiskākas bildes no svešām zemēm. Viņa pirmais lielais prakses brauciens vedis uz Bulgāriju, Rumāniju, Singapūru un pat Ķīnu. Šķērsojot ekvatoru, uz kuģa bijis īpašs rituāls. Tur nāk bocmārts ar tādu koka nāzi, apsēžās, viņš nodzen, it kā nodzen bārdu, un ko tur vēl un... kaut kāds pamācības dod. Un tad, nu, ja ir basēns uz kuģi, tad tur vecieks jau ir basēns. Ja ne, tad vienmēr. Mums nebija stāvus bārs kuģiņš, mums nebija. Tagad šķirstot albumus, Jānis Prieda atklāja, ka pašā sākumā kapteinis latviešu praktikantus uz kuģa nemaz nesot gribējis ņemt. Tā beigās kapteinis teica, viņš teica man, teica, ka nevajag latviešu ņemt uz kuģa, bet tagad, kad es skatos, kā jūs te strādājat, es uz priekšu tikai ņemšu latviešu. Tā sola pa solim pats uzdienējies līdz ostas kapteinim. Tas vairāk bijis krasta darbs, bez fiziskas slodes, taču ar lielu atbildību. Nu, jāuzrauga šitie kuģi, kas te nāk iekšā, lai viņi uzvedās, kā nākās, un lai viņi iet arī zvejā kārtīgi un nepārkāp noteikumus. Tā nepilna komanda, piemēram, kad iet. Man kaut kad ir laiks ir par stipru, kad tad var aizliegt, kad nedrīkst. Ja citi mūsu sastaptie zvejnieki jau dzimuši pie jūras, tad Rudolfs Feldbergs ir lauku puika no Cīruļiem. Izslimojis pirmo jūras slimību, viņš nolēma jūrā palikt, lai gan gājas visādi. Darbs bija diezgan smags, un nelaimja bija tas, kad tur tas ūdens tāci, ka tur visgadam ar auguņiem mēs noaug. Viss rokas tev nobērstina bija. Un... Tāpēc, kas vaļš ūdens? Jā, tur tāds... tāds ūdeni bija. Kur kāds mazākās brūciš, tad izēda lielu cauru un tāds, kas saka roku. Un tāds visgadam te bija notīti rokas un tā, bet mocijās. Bet, nu, tad ir reiz, kad reiz jau tā pārunāja savakarā, mēs guļotam, ja pieši, kam mēs brauc, ko mēs te meklē? Ko mēs? Laim, tu nav tukši tik viegli te. Vairāk nebrauks. Kāda brauc malā, tad tur tas trīs mēnešus tik paremonte kuģi. Ko te darīs? Viss brauc atkal. Tāpār. Kas tur ir tas, kas valk? Nu, nezinu. Tā tikai. Ja sācis ir un domā vēl un kāpēc? Kāpēc jākrāst? Jākāp krastā ir, kad var braukt tur. Tomēr pie domas, kāpēc es vispār uz tā kuģa kāpu, viņam nācās atgriezties vēl. Kad vētras vilnis viņu pārsvieda pāri bortam. Ārspusē aiz borta tas kuģis bija viss. Ja teic, zem ūdeni bija noķēries un nu, tad krams bija, šiem bailem bija tāds, ka vaļa nelaida. Nu, un tas kūģis nu beigas izceļas ārna ūdeni, un es karajās aiz to bortu. Ar to vienu roku, ar to otru roku, zinu, un nu, es tik daudz jēgs, ka jātiek iekšā. Pārāpas pārzinu, nu, viss tā, ka tas vilns uziet pirmais, tad paliek tāds klusums pēc tam. Paiet kā diena, man sāk jau... Šitie vairs vairs tas paliek tā pus nejūtīgi. Te nobinde, vat tani laika gan es domāju tā. Gulē tani kaite un
aizmēju kādu uz pamožu skatos, viss pilvens, sārkans, a viss sūram, a visam tas pārvalks, viss sārkans. Nezinu, ko es meklēju? Ko es meklēju tani jūrā? Kad arī savu nelājumu dabūju, kā saka. Tā jūrā aizvadīti 50 gadi, tāpēc loģisks šķiet jautājums, kā ir pēc tam, kad pēkšņi jūrā vairs nav jāiet? Nu, joci, kādreiz jau, ka paskatās uz jūru bija, bet man jau gadiņi, es jau arī nogājuši vai dieni. Šitien tos gāds, ka var teikt, rekordu stādīsi, te rojas ostā. Tik vec neviens nav gājis, cik es gāju vēl jūrā. Tād vēl nebija bijis neviens. Mēsraga tur bija kaut kas bija 70 un 5 gadi gājuši jūrā. Bet man arī bija 76. Teik divas garāšu un iekšu vai arī tīko bez savu jēgu. Paziņas, kas te tīko karājās. Sapķas nevar rādīties, nu? Paziņas, kas tīko tev ir. Vīri stāsta, ka gandrīz nav bijusi tāda diena, kas pagājusi bez tīklu lāpīšanas. Arī tagad prasmes nav zudušas. Apēc rimti pievelk. O. Nākuši, saka, apmēs rindzi, pievelc, un te tas acis nebūs. Nopēnams acis būs tik liels, un tā tik uz priekšu. Tā roku izmēģinām arī mēs, lai vēlāk parādītu interesantiem muzejā. Jau sena ir paruna, ka sieviete uz kuģa nes nelaimi, taču vīris mēs, ka sieviete spēj izbojāt copi, pat netiekot līdz kuģim. Tā ir mūžīgi saka, tā, ka mēs braucam arī uz tam pašu makšķerišanu. Tā kā satiek sieviete, nu tiešām nesatiek, ja prieks braucat, nu tā copa nav. Tas tā novēr. Bet ir bieži nu, tā sakritība varbūt, vienkārši viņš neķerās. Jā, tieši tā. Jā. Tu vajag nogružu sievieti. Taču, no tā. Ir tā lieta, jā. Ja saka, ka vīrietis ir ģimenes galva, bet sievieti kā kakls prot galvu iegrozīt pareizā virzienā, tad jūrā galvenā ir pati jūra. Tā norūda, iemāca drosmi un maina cilvēku raksturu. Nervoss varbūt es ir vairāk, nervoss ir. Šodien tos pārdzīvumus, cikreiz nav bijuši pārdzīvumi jūrā. Nesaskaitams. Nu, bieži tas tur gadās. Ir no viss kaut ko jābaidās. Ir no to. Jāatdzīst, tas ir no katra inspektora jābaidās. Ir, kas saka, tev atnāk, tev sastāda aku, ka ne par ko, kas saka. Un maksā. Viesturs Grosbaks stāsta, ka savulaik interesantie mirkļi pārtapuši arī sienas avīzēs. Un viņš atklāja, kā uz kuģiem iesvētīt jaunie zvejnieki. Lik enkurs vīlēt. Ko likt? Enkuru spicis uz vīlēt. Ja akūta to dara? No enkurs, lai kūģi no enkurs, lai nenesproja. Tā enkuru gals tagās liek sūtī, lai iet vīlēt. Un lai ko tev viņš vīlē? A vīlī. A vīlī? A vīlīti. Nebija svarīgi kāds tev amats, bet jūrā jāprot un jādara visi darbi. Jo kurš gan cits tos darīs? Lūgnaus, tas man bija dzelts cilvēks. Kā nāca zīvs, tā frents nors, pagons viss, dungriši mugurā, strādā tāpat kā dzēlos. Un viens tāds kurtnieka, mēs viņš ar pa kurtnieka, Alberti. Nu, mēs palīgai, strādā tik, ka es gāju skolē mācies, jūs citu āvērs pa priedību. Cik kilometru tālu jūs gājāt te no rojas? O, tad mēs gājām tālu. Mēs gāju 30 un 40 km arī gāju projām. Aiz Roņsalu mēs gājām, bet tad jau, kad Igauņi izcīnīja to robežu, tā jau aiz Roņsalu tur kādreiz mēs gājām netika. Vīri vienu pēc otras rāda dažādās apliecības un pateicības, kādas vien pa šiem gadiem nopelnījuši. Tagad zivju mazāk un zvejnieku ciematiņu klusāki, taču viņuprāt, tas nebūtu nenozīmē, ka zvejniecība Latvijā izmirs. Tēva pēdā šobrīd veiksmīgi iet arī Zigurda Brieža dēls, kurš jau izbraukājis jūras un okeānus. Gadrīz vieglāk, teicu, skart
parādi to vietu, kur nav bijis. Gan Amerikas kontinenta apbrauka, plus okeāni, pagājušā gada šķiet divreiz plus okeāni šķērsoja. Pieredzes bagātie zvejnieki glabā ne tikai vērtīgas atmiņas un prasmes, bet joprojām jūrumā klasīt kā grāmatu. Kādreiz vasarai tas sauriet atsāk, un tad ir tāds, tad parās tā būtu zvejšana. Zvejnieks teica, ka tur spīd tas ūdens. Spīd ūdens, spīd, jā, tā būs. Tas nozīmē? Tā būs zvejšana, jā, pēc tam ir zvejšana. Nu, tad tā, kad tas ūdens zīļojās, tad tās zivis ķerās vai pirms tā vēja labāk vai sliktāk vai kāds? Nu, lielas zīves laišas labāk ķerās vējiem laikā. Ja gribētu šodien tikai ar zvejniecību iztikt, laikam nevarētu. Grūti. Visu laiku reņi bija šobrīd lēti. Cik tad tagad maksā reņi? Nu, šī nekādā es dēļ pat 20 santīm kilogramā. Cik agrāk bija? Tā bija pa 10. Jā, un kādi bija pa 5 santīm. Nu, kā tāda pareizi, jā. A, viņi to nereiķina. Viņš tā mums pārēja pa to 20 santīm, viņš pārda veikala pa 70. Nu. Viņš jau jums ir viegli iziet jūram paņemtīgi, pagrātīgi. Jā, nu jā. Un jūs pats jūrā iesiet, kamēr tikai būs spēks? Kamēr varēs. Nu, bet kas tas tāds ir pat tāda brīnuma, kas tā? Es nezinu. Viņš varētu sēdēt mājās, skatīties televīzoru siltumā. Es bez jūru nevaru. Tad, ja man būtu atdzīvot laukam, tad ir beigas, es nevaru.